Re, viss ēters ir te! Pieaugot COVID-19 pacientu skaitam stacionāros, slimnīcas spiestas meklēt papildu gultas. Vairāki pacienti no stacionāra netiek izrakstīti zemo skābekļa rādītāju dēļ, un viņiem, lai elpotu, vajadzīgs atbalsts. Valsts sākusi apmaksāt skābekļa terapiju mājās, taču atsaucība to saņemt varētu būt lielāka. Plašāk Vitas Ansratas sižetā. Vēsma Zālīte ar Covid saslima pavasarī. Nedēļu mēģināja ārstēties pati. Papildu skābekļa atbalsts ir vajadzīgs vēl 5 mēnešus pēc diagnozes noteikšanas. Pfizer pirmo potu saņēma, bet pēc tam saslimu nesagaidot otro dēvu. Sākumā domāju, ka man ir plaušu karsonis un nemaz nesaucu pārbaudīt to testu, bet vēlāk pēc 7 dienām, kad nepārgāja, tad izsauca ātro palīdzību un mani aizvedu uz sauriešiem. Skābekļa koncentrātorus īpašus aparātus, kas paši ražo skābekli, var arī nomāt un līdz šim izdevumus sēdza pats slimnieks. Sieviete terapiju saņem rehabilitācijas centrā Vaivari un pēc tam to varēs turpināt arī mājās. Valsts beidzot cilvēkiem ar hronisku elpošanas nepietiekamību un akūtiem pacientiem pēc Covid izslimošanas aparātu nomu apmaksā. Vēsma Zālīte regulāri kontrolē skābekļa līmeni asinīs, šim mērķim palīgā nāk pulsa oksimetrs. Vesels cilvēks jau skaitās no 95 uz augšu. Ir oksimetrs, ar ko izmēra šo te skābekli, te ieliek pirkstu. Tagad ir 90... Brīles neuzlika. Man liekas, 98? 98. Ar masku. Cik jums ir ikdienā bez tās skābekļa? No, bez tās maskas man parasti ir 95, bet reizēm nokrītās zem tā 95, un tad jau skaitās, ka vajag to skābekli elpot. Kopš valsts šo aparātu izmantošanu arī dzīvesvietā apmaksā, Vaivari skābekļa koncentrātorus izsnieguši 13 pacientiem ar hronisku elpošanas nepietiekamību un 16 pacientiem pēc Covid izslimošanas. Izklausās ļoti mazs cipars, jo mēs bijām gatavi uzreiz, kas nodrošināt lielākai plūsmai. Pat labam, liela daļa skābekļu koncentrātoru atrodas noliktavās. Konkrēti šie te sapakotie pavisam drīz dosies pie pacientiem uz mājām. Bet Vaivaros sagaidītu, lai interese par skābekļa terapiju mājas apstākļos būtu lielāka un uz aparātiem noliktavās nekrātos putekļi. Bija plānots šogad vienu terapiju mājās apmaksāt aptuveni 600 pacientiem. Vaivaru vadītājs saka, iespējams daļa pacientu un ārsta to neizmanto, jo vēl nezina. Pacientam pēc Covid izslimošanas ir iespēja vērsties pie sava ģimenes ārsta, bet galvenokārt šādu nepieciešamību būtu jāpamana ārstam Covid nodaļā. Skābekļa koncentrātori varētu atbrīvot gultas vietas slimnīcās. Nu, jau iepriekš viņš ir veids noteikts izmeklējums, tai skaitā asins gāzu analīzi, un tad, ja pacients atbilst noteiktiem kritērijiem, šie rādītāji asins gāzu analīzē ir atbilstoši noteiktiem kritērijiem, viņš raksta nosūtījumu e-veselībā, pacients vēl ir slimnīcā, ja viņi nevar sūtīt mājās. Tātad šī informācija nonāk pie mums caur e-veselību. Skābekļa koncentrātors palīdz normāli elpot un ātrāk atgriezties ierastajā dzīves ritmā. Vita Onstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.